Sveiciens visiem no Slovēnijas Adrijas izstādes, un šobrīd man aiz muguras ir šī skaistā Adora piekabe. Ar ko tad šī piekabe izceļās, to es jums izstāstīšu šajā video. Ierakstiet komentārā, vai šī piekabe ir kaut kas tāds, ko jūs apskatītu kā opciju, un ja jūs apskatītu tādu opciju, sazinieties ar mani, un es jums izstāstīšu šīkāk par papildus opcijām, cenām un tā tālāk. Tātad Adora, šis mums konkrēti ir 613 PT modelis. Noteikti esat redzējuši jau kādos no mūsu iepriekšējiem video par Adorām, par to, ko piedāvā Adora, bet šis ir mazliet citādāks izkārtojums, parādīšu kādiem cilvēkiem, un varbūt tieši jums šis ir tas ideālais modelis. Tātad pašai Adorai ir apmēram 12 dažādi izkārtojumi iekšā, atrast jebkurai gaumei, vai tas ir vientuļniekiem, vai pāriem, vai lielām ģimenēm, vai vecāku gada gājumu cilvēkiem. Šī piekabe ir 8,2 metri gara, ieskaitot jūkstieni. Kā jau mēs redzam, uz jūkstieņa mums ir Alko uzraksts, kas nozīmē, ka šeit mums iekšā ir stabilitātes kontrole, kas nozīmē, ka braucot lielākos ātrumos, plašākās pļavās, kur vējš no sāles. Kā jau minēju, iekšā mums ir super interesanta izkārtojumā ziņā tieši šī piekabe, bet palieciet mazliet ilgāk, tad parādīšu arī no iekšpuses, bet pagaidām tieši no ārpuses. Tātad, kā jau minēju, 8 metri Alko šasī ar stabilizātoru. Kā jau redzam, mums ir lietie diski, kas gan ir papildus opcija. Pēc jūsu ieskatiem mums ir ārā apgaismojums, varam uzstādīt marķīs, pie mums servisā ir brīnišķīgi cilvēki, kas jums to palīdzēs izdarīt. Varam uzlikt papildus opciju arī gaisa kondicionieru augšā uz jumta, un mums ir arī divi lieli nodalījumi mantā. Pastīsimies, vai viņi ir atslēgti. Jā, viņi ir atslēgti, tātad šeit mēs varam novietot savas mantas, vai tās ir kurpes vai kas cits, un mums šeit ir arī vieta, kur pieslēgties elektrībai. Tātad, ja pieslēgsimies elektrībai, būs iekšā gan 220, varēsiet ieslēgt kafijas aparātu, uzlādēt telefons un tā tālāk un joprojām. Aizmugurē mums ir Adrijas LED bremžuguņi un, protams, arī papildus bremžuguns augšā. Tātad, jā, kopumā 8 metri, pietiekami liels, tai pašā laikā absolūti vienkārši velkams, svars ir apmēram 2 tonnas. Dosimies iekšā, parādīšu, ar ko šis kemperis atšķirās no visiem pārējiem. Un pirmais noteikti ir moskītu tīkls. Kā jau visās Adrijas kemperos, mums uz visiem logiem, visām lūkām ir moskītu tīkls, lai mēs varam izbaudīt laiku un mums nekož odi. Nāciet iekšā, parādīšu, kā šeit izskatās. Tātad, ienākot iekšā, pirmais, kas mums ir virtuves zona un atpūtas zona. Šī te atpūtas zona var transformēties arī par guļamo vietu, ja jums ir tāda nepieciešama. Protams, ka mums ir Harry Potter pēdējais izdevums un vīns. Tātad šī ir tā vieta, kur mēs baudīsim savus skaistos ceļojumu vakarus, baudot skatu pa panorāmas lūkām. Bet, ja ārā nav tas labākais laiks, gribās gulēt, mēs varam viegli uzlikt moskītu tīklu vai aizvilkt aptumšojošo aizkaru un doties skatīties kādu filmu. Kā mēs redzam, mums ir arī televizorā kāja. Tātad mēs šeit varam iekārtoties, ieslēgt savu mīļāko Netflix seriālu vai filmu un baudīt vakaru. Šī vieta ir pietiekami liela, kā jau mēs redzam, arī sajūta ir, ka šeit ir liels plašums, jo visos sānos, principā pa visu perimetru mums ir logi un, protams, arī lūka. Tātad gaismas mums šeit ir pietiekami. Papildus mums ir mūzikas sistēma, ko mēs varam sakonektēt ar Bluetooth. Tātad pa visu šo te salonu mūzika izplatīsies vienmērīgi, patīkama skaņa. Kā arī, ja skatīsimies televizoru, varēsim izmantot šīs te skaņu sistēmas kā atskaņošanu. Mums, protams, ir arī apgaismojumi šeit un USB uzlādes porti, lai varētu maksimāli ērti jebkurā brīdī tikt pie saviem gadžetiem. Kopumā, jā, es teiktu, ka šeit var mierīgi sasēsties 4 cilvēki un baudīt vakaru, ja nepieciešams, protams, varam arī 5. 6. krēslu nolikt. Tālāk dodamies, bet nepieceļoties, mēs jau redzam Adrijas jaunās skapīšu sistēmas, kuras līdz šim no manas pieredzes ir ļoti viegli un ērti lietojums. Ar vienkāršu pogas piespiešanu mēs varam atvērt nodalījumu, kā jau parasti Adrija domā par funkcionalitāti, lai nav nekas lieks, bet pašā laikā, lai mums ir pietiekami daudz vietas pilnīgi visam. Tātad virtuves zonā mums ir 3 degļu gāzes plīts un tvaika nosūcējs, kas šobrīd jau nāk standarta komplektācijā. Plus mums ir papildus opcija Nespresso kafijas mašīna, bet, protams, varat izvēlēties arī savu mīļāko kafijas aparātu. Tam vieta ir šeit, un mums ir vieta, kur salikt visas noderīgās virtuves mantas, kā arī uzreiz otrā pusē mums ir vēl lielāki skapi, kur mēs varam novietot savas drēbes, vai tās ir kleitas vai jakas, un principā vietas mums pietiek visai mājas iedzīvē, lai mēs justos kā mājās. Kas ir ļoti interesanti, Adrija ir pārdomājusi risinājumu, jo lielākā problēma, kas mums ir piekabēs, kad viņas paliek netīras. Tātad šeit ienākot, mums uzreiz apakšā ir skapīši, kur mēs varam nolikt savas kurpes un tālāk doties ar zeķītēm vai čībām, lai, teiksim, tā salons nekļūtu netīrs. Varam redzēt arī jauno grīdu,
kas ir no koka gaiša krēma tādā krāsā, kas iedod vēl papildus tādu gaišumu un padara telpu lielāku. Arī viņš saplūst kopā ar skapīšiem, kopumā radot tādu plašumu, tīrību, funkcionalitāti, skandināvu stils, kā jau Adrijs to arī tēmē. Tālāk mums ir leduskapis, kārtīgs Dometic leduskapis, kompresori līdz ar to. Un interesanti, ka viņi var attaisīt no abām pusēm. Tātad, ja mēs esam viesistabā, nākam pēc vīna glāzes, mēs viņu varam no šīs. Ja mēs būsim gultā, ko tūlīt parādīšu, tad mēs atveram no otras puses. Un tālāk mēs nonākam guļamistabā, kas ir mana mīļākā daļa un ar ko šīs te konkrētais modelis izceļās, ir šī te skaistā divvietīgā gulta, kura gan pati par sevi nav nekas jauns. Tādu esam redzējuši arī kemperos, kas mums ir Adrijs, bet tas, kad šī te piekaba mazliet līdzinās stēlē pēc savas idejas, ir tas, ka šeit guļot mums ir milzīgs loks, pa kuru varam vērties uz dabu. Tātad ideja ir tāda, ka šeit mēs varam gulēt, ļoti ērti, vai ja ir diena un gribam sēdēt, tad mēs vienkārši paceļam, izmantojam kā divānu, lai arī var viegli izsteigāt tur galā cauri. Bet mums ir viss šis te lielais loks, kuru, protams, var arī atvērt un skatīties ārā dabā vai uz pagalmu vai uz jūru. Tas ir pēc jūsu ieskatiem tātad super skaists ērts variants, kuru, protams, mēs varam nodalīt ar sienu. Kā mēs redzam, man aiz muguras ir labierīcības, kas ir ļoti interesanti tieši no izkārtojuma viedokļa, un kāpēc man liekas, ka šī piekabe visvairāk būs paredzēti jaunajiem pāriem, cilvēkiem divatā, jo, pieņemsim, ja kāds guļ tajā zonā, tad nonākšana šeit jānāk būs cauri galvenai guļamistabai. Tātad, manuprāt, šis ir ideāls variants jauniem pāriem, varbūt ar vienu vai diviem bērniem vai bez. Jā, tālāk mēs nonākam šeit, šajā zonā, un tālāk mums ir labierīcības, kuras mums var nodalīt ar šādu te sienu, skaņu izolējošu, un, protams, mums ir arī apgaismojums uzreiz ienākot vānas istabā. Kamēr mēs vēl esam šajā zonā, gribēju parādīt, ka šeit ir pietiekami daudz vietas, kur nolikt savus mantas, vakarā ejot gulēt, un mums sānos ir ar abās pusēs skapīši, nolikt telefonu vai grāmatu, un, protams, mums ir arī apgaismojums, kuru mēs varam noregulēt pēc mūsu ieskatiem, un, kā jau vienmēr, USB uzlādes porti. Vienmēr jābūt, kā saka, uzlādātiem. Tad dosimies uz labierīcību un sāksim ar dušu. Duša būs šeit stūrī, kuru mēs varam šādi te aizvērt, un mēs iegūstam ļoti patīkami izmēru dušu, un neminēju vēl, šai piekabē ir 50 litri tīrā ūdens tvertne, kas ir absolūti pietiekami 2 cilvēku lietošanai. Un otrā pusē mums ir ierastais toaletes pods ar kaseti un šī te Adrijs jau, kā saka, zīmola izlieta. Protams, mums ir arī šādi te skapīši, priekš žobu, birstēnu, toaletes papīru un visa pārējā. Tātad pilnībā nokomplektēta ideāla izmēra vannas istaba ar, protams, arī logu, lai mēs varam, kā saka, veidināt. Un šim te modelim kā papildus opcija ir jau uzlīts gaisa kondicionieris. Var izvēlēties arī bez, jo, kā jau minēju, šeit ir lieli logi, lielas lūkas, varam mierīgi izveidināt kondicionieris. Nav obligāta prasība, bet katram, protams, pēc saviem ieskatiem. Tātad, ja jums patīk šāda te romantiska piekabe, rakstiet Kemperi 365, un es domāju, ka jūs nenožēlosiet savu izvēli. Tā kā paldies, ka skatījāties, visu labu!